neiroķirurgs, sabiedriskas organizācijas vadītāja, baņķieris un izcils riteņbraucējs. Kad viņi pēc 20 gadiem satiksies klases salidojumā, noteikti atcerēsies savu skolotāju. Cilvēku, kuram jau šodien pieder daļa no skolēnu rītdienas stāsta. Mūsu programmas mērķis vienā teikumā sakot ir nostiprināt izglītību kā vērtību Latvijā un nostiprināt tādā 21. Gadsimta izpratnē. Un mēs ticam, ka to var panākt caur mūsu visu attieksmi pret skolotāju profesiju. Iespējamā misija ir programma, kas mudina augstskolu absolventus kļūt par skolotājiem, izstrot atlas. Jaunieši piedalās mācībās un turpmākos divus gadus strādā skolā. Vēl pirms gada Anna strādāja lielā uzņēmumā, taču darbs nesniedz gandarījumu. Pēc 18 mācību gadiem Anna gribēja dot savas zināšanas citiem. Misija bija viņas iespēja to darīt. Tagad viņa ir ķīmijas un bioloģijas skolotāja. Tā došana. Man tas liekas ļoti tūs, nevis tas, ka jā, uzņemt kaut ko tur ņemt no citiem, bet man ne gluži kā labdarība, bet man gribējās kaut ko arī no tā visa dot. Bērniem parādīt, ka viņi patiesībā var ļoti daudz, ka vajag tikai noticēt sev un noticēt, jā, un darīt. Anna strādā lauku skolā. Daži bērni nekad savā vidē nav satikuši cilvēku, kurš izglītību uzskata par patiesu vērtību. Citi ne no viena pieaugušā nav gūši ticību saviem spēkiem. Skolotāja Anna šiem bērniem liek noticēt pašiem sev. It kā jau tāds nereāls sapnis, es jau gribēju būt bankas prezidents, bet nu, es jau tagad tā sapratu, ka tur baigo izglītību. Māris ir uz pareizā ceļa. Arī Toms reiz sāka tāpat ar mācībām skolā. Tagad viņa banka ir viena no misijas dibinātājām. Tas skolotāja ieliktais varbūt grūdienis nu, tālāk attīstīties, tas ir tas, kas man palīdzēja. Un sasniegt varbūt tādas lietas, par kurām es nedomāju un nesapņoju tajā brīdī, kad es biju skolā. Iespēja mācīties varbūt vienā no labākām pasaules universitātēm vai teiksim, strādāt Valstrītā Amerikā. Tas tajā brīdī varbūt vispār likās nu, kaut kas pilnīgi nereāls. Un nu, to var sasniegt. Iespējamā misija ir pirmā uzņēmēja iniciatīvas izpausme izglītībā. Tā radusies pateicoties uzņēmēja gatavībai ieguldīt naudu pārmaiņās, kuras jūtīsim ilgtermiņā. Mūsu uzņēmumam ir svarīgi būt par zināšanu sabiedrības virzītāju spēku, par organizāciju, kas dod cilvēkiem pieeju jaunām tehnoloģijām, kas apmāca cilvēkus jaunu tehnoloģiju lietošanā un pavēra viņiem šīs te zināšanu pasaules iespējas. Strādājot biznesā, Mārtiņš lieliski sapratās ar Excel, daudz grūtāk ar cilvēkiem. Darbs ar cilvēkiem ir Mārtiņa motivācija dalībai misijā. Skolā katru dienu viņš sarunājas ar 160 bērniem, katram meklējot individuālu pieeju, bet visus mudinot formulēt savu mērķi, ko katrs vēlas sasniegt dzīvē. Turpināsim par mērķiem. Tas ir ļoti svarīgi. Ir jāredz tā bilde, kur viņi grib nonākt. Un tā, kad viņi redz to bildi, viņi var sastādīt savu to plānu, un tā, kad viņi sastādīt savu to plānu, tad viņi var darboties pēc tā. Un kad viņi redz to mērķi, tas kļūst personīgi, un tad viņam kļūst personīgi gan tā matemātika, gan tā fizika, gan latviešu valoda. Ulda sekmes mācoties matemātiku pie Mārtiņa ir uzlabojušās, un starp citu, viņam ir arī mērķis. Visu laiku ir tā kā jāturpina kaut kas darīt, ja tu apstāsies un nu, tā kā neko nedarīs, tad tu tā kā, nu, noslīdēs zemāk, tu būsi zemāk, nu, tā par citiem, bet ja tu gribi kaut ko sāksniegt, tad tev visu laiku kaut kas jādara ir. Tā kā jāiet uz tiem saviem mērķiem. Tā. To Mārtiņš teica? Nu, tā, mēs vienkārši esam runājuši. Nu, man tā, es uz viņu skatos. Rīgas 28. Vidusskola ir parasta Rīgas mikrorajona skola ar lielām klasēm. Ar skolēniem, kur vecāki strādā Īrijā, un bērniem, kuri paši domā pēc skolas pamest Latviju. Sakārtot izglītības sistēmu ir iemesls, kas varētu viņiem likt tomēr palikt Latvijā. Ar iespējamo misiju pedagogu, kas nāk iekšā, jā, viņi motivēti. Viņi motivēti, viņi gatavojas nopietni attiecās savam darbam. Viņam liels darbspējas. Viņi nebaidās mācīties. Nebaidās ieviest jauno. Skola ir visas sabiedrības līdzatbildība. Vecākiem, sabiedrībai, uzņēmējiem mums kopā jādomā, kādai jābūt skolai, kas un kā tajā jāmāc, lai nākamās paaudzēs
mūsu bērni būtu aktīvi sabiedrības dzīvē un lai viņi spētu mainīties līdzi laikam. Būtībā jau iespējama misija tāda cilvēka kapitāla attīstīšanas programma. Tā ir doma par tiem cilvēkiem, kas būs Latvijā ietekmīgi pēc gadiem 10-20. Lai pieteiktos misijai, tev jābūt bakalaura grādam vai augstākajai profesionālajai izglītībai. Darbs misijā tev dos unikālu pieredzi un līderības prasmes. Bet galvenais, ko piedāvā misija, ir iespēja pārliecināties, ka pasauli tiešām var mainīt.